Re, viss ēters ir te! Jau pirms brīža ziņās vēstījām, ka partija apvienība attīstībai par iekšlietu ministra amatam nolēmus virzīt valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta direktora vietnieku ģenerāli Kristapu Eklonu. Jā, un šobrīd esam sazvanījušies ar kustības par priekšsēdētāju, arī veselības ministru Danielu Pavļutu. Labrīt! Labrīt! Labrīt jums! Jāteica, ka iepriekš publiskajā telpā izskanēja vairāk vārdu un uzvārdu no attīstībai par Saeimas frakcijas deputātiem, kas varētu ieņemt iekšlietu ministru vakanto amatu. Vai nesenajā valdes sēdē tika apspriestas kandidatūras no attīstībai par un kāds ir jūsu izvēles, jūsu partiju apvienības izvēles pamatojums tieši par labu Kristapam Eklonam? Jāsaka par to, kādu ministru vai teiksim, kādām profesionālām un citām pazīmēm atbilstošu cilvēku virzīt. Šajā sarežģītajā Latvijai laikā un Eiropā sarežģītajā laikā virzīt par iekšlietu ministru, par to mēs tiešām pamatīgi diskutējām. Man jāatgādina, ka mūsu ministrs atkāpšanās, kad bija skaidrs, ka atkāpšanās tika prasīt, mums bija diezgan liels soks un mums var vienkārši liekas nepamatot un netaisīt. No tādā situācijā, tā kā mēs faktiski no balts labs, mums bija jāsāk domāt par to, ko var izcināt. Lūk, un tās pazīmes jau ir diezgan skaidrs šajā laikā, šajā ārkārtīgi lielas atrautības situācijā. Mums ir vajadzīgs cilvēks, kas iekšlietās šos atlikušos 4,5 mēnešus, var strādāt no pirmās dienas. Cilvēks, kas nozare pazīst, cilvēks, kuru nozare respektē un zina. Un visbeidzot, ir cilvēks, kurš pats pēc savām profesionālajām spējām, arī personības, komunikācijas spējas un tā tālāk, Latvijas sabiedrībā radītu paļāvības un tādu pārliecības sajūtu. Cilvēki, kas atbilst šādām pazīmēm, ir ārkārtīgi maz. Līdz ar ko mēs izvērtējot visu par un pret, uzrunājām ģenerāli Ekloni, kurš ir labi zināms, viņš ir kalpojis Latvijai, kā iekšējās drošības profesionāls jau vairāk kā 30 gadus vadījis zolotūdes glābšanas darbus. Dažādās starptautiskās misijās regulāri, tarpā mūsdienās ir bijis saziņā ar Ukraiņas glābšanas dienestu vadību. Un tā tālāk, un mūsu, mēs viņu uzrunājām, un viņas piekrita, par ko mēs viņam esam ļoti pateicīgi. Mm-hmm. Mēs zinām, ka šobrīd rakstiski, ja arī par šo izvēli esat informējuši premjeru, kāda ir tā turpmākā notikuma gaita, vai ir kaut kāda vienošanās, ka to, ko partija izvirza, to tad arī pārējie kolēģi ministru kabinetā apstiprina, vai arī jums tagad jāgaida kaut kāds oficiāls balsojums, nebalsojums, ka tiešām pārējie arī piekrīt viņa kandidatūrai? Trakse un tā prasa ministra prezidenta pabrīdināt, kur es centos izdarīt. Vakar bija nedēļas nogals, uzmanīgi, ka viņi neizdevās, bet es aizrakstīju attiecīgi to ziņu, pirms šī ziņa nokļūst medijos. Jāsaka, ka ziņa tik karsta, ka medijos tā nonāca ļoti ātri, ja to var saprast. Tādas nominācijas ir viena no viskārotākajām ziņām plašsaziņas līdzekļos. Bet turpmākā procedūra droši vien ir tāda, ka līdzīgi, ka Nacionāla apvienība ir pieteikusi no savas puses ministra kandidāta, arī mēs esam pieteikuši ministra kandidātu, tas droši vien šodien tiks pārnāts koalīcijas sanāksmē, un es godīgi sakot nesagaidu nekādus īpašus iebildumus, ka šādā situācijā varētu būt, bet mūsu virzīto ģenerālo kandidatūru. Tad attiecīgi droši vien arī tikšanās ar frakcijām Saeimā, un ceturtdien balsojums Saeimā ar abiem ministru kandidātiem. Vai šobrīd ir kādas indikācijas, kāda no koalīcijas partijām varētu neatbalstīt Eklona kungu? Nekāda šāda indikācija man nav. Neoficiāli mēs esam arī paprīdināši cits koalīcijas partneris, un es man zinu, ka kādam varētu būt kādi. Jā, un jūs jau minējāt zināms, ka ekonomikas ministra amatām balsojumam Saeimā tiks virzīta Ilze Indriksone. Vai attīstībai par atbalstīs? Es domāju, ka jā, šobrīd nav bijis tādas runas par to, ka mēs varētu atbalstīt šo kandidatūru.